Pilna glāzē pāri līst, pilnā krūzē pāri pūto. Vai tu vari likt uz pieklājīgā cilvēka galda? Es biju raugs un es satiku raugu, un mēs nezinām, ko lai viens ar otru darām, jo mums bija vajadzīgi milti. Es zināju, ka raugu neviens neēd. Cilvēki ēd maizi un dzer ālu, bet raugu neēd, kamēr tas nav atradis savus miltus. Man jāizšķist ūdeni un jāsaucas ar miltiem. Tikai tā. No sākuma es biju ļoti muļķīgs. Es gribu, lai ēd mani tīru raugu, lai ēd aizgūtņam tūlim un ar visu ietināmu papīru. Te bija tāpat. Ālaš par daudz. Tā ir tā pilnības un pilnīguma un pilnuma nepieklājība. Kā ālaš par daudz. Jūra ir par lielu. Ja viņa būtu tik liela, cik viņai jābūt, tad viņa netrakotu un neplēstu krāstus. Arī kalni ir pārāk lieli. Tāpēc tās dzimst vientulība, šļūdoni un nogrūmi ir zīmē, ka šie kalni grib būt mazāki. Eju laukus un eju pilsētus, vēroju cilvēkus, kuriem dots vairāk nekā vajag, o dusmu pārpilnība, o ārpratīga, ka tu neproti sevi valdi, par daudz tava dūri grib un tava mēle ir indiga kā čuska, bet dusmu augļus gan tos pārsaules bauda, tikai tavas acis viņa nepa. Un mīlestība pārpilnība, ko viņa klaubi pie durvīm, kur neatver, kāpēc viņa nes rozes tam, kas tam negrib, bet viņa nes. Un aiziet cilvēks pa ielu un vētra ir viņa skrien un nekur neskrien, jo nav ne krāsta, ne akmens, pret ko acis ties. Cik ilgi var būt vētra un cik ilgi var cilvēks būt jūrā. Aiziet pa ielu kalns, viņa ir zelts, aprākti dārgumi un minerāli, karsti avoti. Kurš līdzenums to lūgs palikt? Nolauz manu virsotni, saspridzini mani un nolidzini ielēju, viņš lūdz. Nolidzini sev pie kājām, uzroc manus avotus, viņš lūdz. Lūdz klusībā od sevi. Iet pa ielu kalns, un neviens nezina, kā pēkšņi var izšauties uguns un lava. Sieviete nokritis uz ceļa, un jūs teiksiet, kā viņa savu lepnību zaudējusi. Vīrietis nesis rozes, bet tas nepieņems. Tad cilvēks dzers un trākos un darīs muļķības, jo jūra ir izmisīgi liela, un kalns ir izmisīgi liels, un pavisam maz ir vajadzīgs, lai nebūtu izmisuma. Tikai viena abramintu rauga, tikai viena lapsta, viens lauznis kalnam, tikai viens akmens pret kuru vilni.